Svarīgs mirklis motosportistam ir brīdis, ka sponsors iedod braucamo, jo bez motocikla nav jau arī sacensības. Un it sevišķi, ja pabalsta jaunieši, mēs varam skatīties uz topošajām jaunajām moto leģendām. Nu ko? Jaunie motocikli ir klāt. Mēs motofavorīta vārdā gribētu jums nodot šos te divus brīnumus. Vienam lielo, vienam mazo, kaut gan otrādāk vajadzēja dāvāt uz šo sezonu, lai jūs varētu startēt Latvijas čempionātā un izcīnīt kārtīgu čempionu titulu. Tā kā čaļi turas un turat oranžo krāsu augst. Sākot ar Rodeo, es domāju, ka tur komentārs neprasa. Ļoti daudz gadus Latvijas čempioni, un mums tā sadarbība ir bijusi jau ļoti daudz gadu garumā. Un šobrīd ir iespēja atbalstīt tieši ar to brendu, ar ko viņi jau brauc jau pēdējos 3 gadus, ja nemaldos. Un ir parādījies teiksim tā, nu, jauns braucējs, kurš šogad uzrāda ļoti labus rezultātus, droši vien ziemā ļoti labi pastrādājis. Kristers Drivinskis un sadarbībā ar KTM Nordic mums izdevās iedot viņam uz šo sezonu jaunu KTM mocīti. Ar Tomu Macuku mūsu sadarbība jau ir bijusi ļoti, ļoti sen un nu, šobrīd ir izveidojusies jauna komanda. Redzēsim, kā gan viņai ies, bet man nemāc šaubas, ka Toms varētu būt top 3 Latvijas braucējs. Šobrīd es braucu ar KTM, kas ir standarta versijā vislabākais motocikls. Pa lielam es arī braukšu ar motociklu kādus izstumi no veikala, un man viss arī apmierina, nu, motociklu amortizācija, jauda. Es domāju, ka ar standartu motociklu varēšu cīnīties pat top 3 vietām Latvijā. Atceros savas pirmās sadzirdzības ar lieliem piedzīvojumiem, kur braucienu vidū aizbēgu no trases prom, tad tētis bija dusmīgs. Šī sezonā svarīgākais ir nostartēt visur stabili, cīnīties par Latvijas čempionu titulu MX2 klasē, kā arī pierādīt sevi Eiropas mēroga sacensībās.